Re, viss ēters ir te! Lai atvieglotu uzņēmuma Rīgas brīvostas flote hidrologu darbu, iegādāts unikāls peldlīdzeklis – ūdens drons. Jaunā iekārta ļaus veikt gultnes mērījumus tur, kur tas līdz šim nav bijis iespējams, piemēram, Ogres upē vai kādā no Latvijas ezeriem. Par autonomā peldlīdzekļa specifiku un sniegtajām iespējām plašāk stāsta Kārlis Miksons. Lai izmērītu upes vai kādas citas ūdens tilpes gultni un reljefu, vairs nav nepieciešama lieli kuģi, kura eksploatācija ir ne tikai dārga, bet to vadīšanai ir nepieciešama arī salīdzinoša liela komanda, lai sekmīgi nokļūtu no punkta A līdz punktam B. Lai mazinātu ietekmi uz vidi un piekļūtu vietām, kurām līdz šim nav piekļūts, vai arī to izdarīt daudz ātrāk, Rīgas brīvostas flote iegādājusies unikālu viedo palīgu. Ūdens dronu. Mēs varam arī paplašināt šo mobilitāti, novietojot šo dronu, piemēram, auto piekabē un nokļūstot jebkurā citā ūdens tiltnē, kurā ir nepieciešami veikt šie hidrogrāfiskie mērījumi. Vai tā ir upe, kurai, piemēram, tradicionāli pavasaros ir veidojis plūdi, tad nepieciešams saprast, kā veidojas gultne, sanesumi un tā tālāk, vai tas, piemēram, ir kāds kanāls, vai, piemēram, tilta balstus ir nepieciešams nomērīt, kas līdz šim nav bijis iespējams, tehniski nav bijis iespējams. Lai hidrologu kuģis Līva sasniegtu, piemēram, Liepāju, ir nepieciešams aptuveni 18 stundas. Ievietojot dronu automašīnas piekabē, šo attālumu iespējams veikt daudz ātrāk. Un tieši šīs jaunās iespējas ir tās, kas padara šo ierīci ļoti unikālu ne tikai Latvijas mērogā, bet šī ir vienīgā šāda tipa iekārta visā Baltijā. Autonomā peldlīdzekļa vadība notiek izmantojot datoru un īpašu konsoli. Iekārta aprīkota ar daudzstaru dziļuma mērīšanas sistēmu, kas savukārt nodrošina gultnes reljefu uzmērīšanu, un, piemēram, Rīgas ostas akvatorijā kalpo satiksmes organizēšanai un attīstības plānošanai. Dronu izmanto brīvostas flotes hidrologi, kuri pēcāk iegūtos datus analizē. Respektīvi, vienlaicīgi var nomērīt 360 grādu visapkārt dronam, kā viņš iet gan zem ūdens, gan virs ūdens. Un šos datus tātad pielietojums ir milzīgs, sākot no hidrotehnisko būvju kaut kādu problēmu diagnosticēšanas un beidzot ar, pieņemsim, straumes ātruma virziena modelēšana. Primāri tātad mēs viņu izmantojam dziļummērījumiem Rīgas ostas akvatorijā. Tātad ar tiem dziļummērījumiem mēs nodrošinām kuģošanas drošību Rīgas ostā. Hidrotehnisko būvju uzraudzībai tiek izmantots īpašs radars, kas izvietots uz peldlīdzekļa. Veicot dažādus mērījumus ar konkrētu laika nobīdi, datu mākoņos iespējams redzēt izmaiņas. Protams, līdzīgi kā aviācijā, tā arī kuģniecībā dronu izmantošana ir jaunums, un pašlaik notiek dažādi priekšdarbi, lai to sekmīgi iekļautu kopējā kuģu satiksmē. Pašlaik hidrologi vadās pēc principa, ka priekšroka ir lielākajam satiksmes dalībniekam. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.